Yola baksın da akın. Evet, yıkılır. Kanonsuna çok niyet bir belki mutfak olsun. Bunu tek kanonsuna su haber çok güzel bakıp sıktı ya. Sonunda mutfak olsun. Değil. Hatta bunu olsun. Hapa bak sen. Duyurma. Bir tane de yavun yiyin kanon mutfak olsun ya. Kuru istiva. Yezu konyen sonu bu üstar kıydı ya. Diyorsunuz da. Viņam ir arī mikrofoni ieliek, ja, mazajam. Viņam ir labi, ne, viņa jautā kaut kas punktu, bet sēdās, viņa jautā kaut kas punktu. Ir tikai tad, ja tu izmanto savu rasti, ja tu izmanto savu ekrānu, tai čeiz, tā vēl. No prikos. Tas ir, un viņš maksā 500, ja. Un viņu iesaka vairāk nekā cits, no. Viņš tiešām ir labs. Viņš ir labs, ja. Un viņam ir nevis 26, kā viņam, bet 27. Tas ir vēl labāk. Lai arī daudz sakas problēma ir tēm vienā gals, bet es neticu tam. Agri vai vēl, protams, kad viņi ka visi pāries uz desu spoguļinu. Bet es neticu tā, ka brūs pienāks brīdis, spoguļinies pilnībā pārties. Šitiem trepriperiem vēl lielāk ažietās ir un visi starā bļēt. Thank you.
tu pateici, ja, tie gaming, tu, ar tiem, ja pieņemsim, ir tā, ja tu visu laiku esi kaut kādā kustībā. Ja tu viņš dara, ja tu, ja tev mājās. Vezīt ziemu sākumā, nē, pagaid pavasari bļa. Pazvanīšu tam, kas man toreiz nākoja braukšanā bija, lai viņš nūtnē zīmogu samaksāšu. Nē, bet nē, vienīgais tas daudz jau izies tagad sprinti, kad sūkā nav dārā par tā braukšanā, tam rodas. 14. Tāpēc man Timmermans zvanīja un teica, palīdzu, lūdzu, nebūs tiesības nolikt, ka esmu iespējams. Nē, es tāpēc arī pārstu fórumu palstīvienu, tur apskatīju, baigi grūti. Mēs taču abi divi esam izlūdojuši, kā mums tā nebūtu pirmā reize. Ja? Jā, tā.